Макс-ньюс. Да, добрый день, уважаемые радиослушатели. Начинаем работу в прямом эфире. Сейчас, как мы уже анонсировали, у нас в гостях лидер объединения ТБ ВИСУ Латвии, региональное объединение. Это такое большое объединение, которое участвовало в выборах, в неочевидных выборах в Рижскую Думу и показало хороший результат. И сейчас господин Целинский, Эйна Целинский у нас в студии. Лабдин. Лабдин. Я вам первый сяутаем. Скажу спать, и он юс коллеги, апренибас коллеги, верте, что результат вэлэшанас? Es domāju, ka varētu rezultāts būt mazliet labāks, un acīm redzot bija kādas kļūdiņas, kāpēc tas tā nenotika, un nu, mums arī troši vien paralēli ir jāpadomā, ko mēs citkārt varētu izdarīt labāk, bet neapšaubām paldies visiem tiem, kas vispirms visiem, kas piedalījās vēlēšanās, tas ir ļoti svarīgi, un protams, jo īpaši tiem, kas nobalsoja par mums. Nu, mēs zinām, ka, diemžēl, tikai 40% no balsu tiesīgiem vispār piedalīs. Jums ir savs vērtējums, tomēr jums ir lielā arī politiska pieredze. Kāpēc cilvēki šoreiz vispār neaizgāja, jo bija visi iespējas, bija priekšlaicīgi, varēja nobalsot iepriekš trīs dienas, varēja jebkura iecekņa nobalsot, bet vienalga cilvēki neatnāca. Nu, viens, protams, iemesls ir, ka, acīm redzot, saskaņas elektorāts bija apjuts un nedaudz vīlies un atnāca mazākā skaitā kā iepriekš, bet tas procents ir vienalga mazs un arī, teiksim, citām partijām nebūtu šausmīgi jāpriecājās par to, ka viņa elektorāts ir atnācis, un tas nozīmē, ka tomēr arī cilvēki ir vīlušies kopumā šajā procesā, un tas ir viena lieta, ar ko jādomā ļoti nopietni, un faktiski mums ir jāstrādā ar apkaimiem un ar iedzīvotājiem. Un īstenībā ir pirmais solis jau ir tajā ziņā, ka gandrīz visas partijas un arī tai skaitā mēs nu, centāmies strādāt ar apkaimiem, tur arī radās, daudzās apkaimēs radās apkaimi biedrības, un šie apkaimi biedrību pārstāvi arī ir ievēlēti, ja teiksim, tai skaitā arī mūsu sarakstā valdes gavars, bet arī citos sarakstos, un nu, tagad ir tas, ir tas uzdevums, kā strādāt ar šiem apkaimēm, un tad droši vien atkal jāpadomā arī, kā strādāt ar nu, dažādām interešu grupām, jauniešiem, dažādām, nu, jā, nu tā būs atkarīgs, kā tas tālāk izskatīsies, un lai tas tomēr nākamais vēlēšanās būtu vairāk. Mēs zinām, ka daudzi deputāti kandidāti, nu, ko viņi tikai nesolīja, arī tie deputāti kandidāti, kas ir ievēlēti, vai nu, ņemot vērā arī jūsu diezgan lielu pieredzi, arī strādājot pašvaldībā, ka būs tagad grūti visu to izpildīt, jo mēs zinām, ka ekonomiska krīze, diemžēl, turpinājas, un mēs nezinām, kā tā kā to būs ar to Covidu, ar to otru vilni. Nu, mēs zinām arī valdības plāni samazināt to daļu, kas no iedzīvotie ienākumu nodokļa tiek tālāk aizies uz pašvaldību budžetu. Kā jūs to redzat? Kā to būs? Nu, pirmkārt, mums nav bijuši nekādi nesamierīgi solījumi. Tātad faktiski ir trīs lietas, ko mēs esam konkrēti pirmajā gadā solījuši, kas varētu ietekmēt budžetu. Tas viens ir bērndārs pieejamība, otrs ir papildu sociālie pakalpojumi, jo īpaši atalgojums mājas aprūpei, un šie abi divi, teiksim, maksimāli ir ar kārtu 10 miljoni, bet varbūt sociālai turpat var ir dažādas pozīcijas, kur var mazliet mazāk, un vēl viens, ko mēs esam solījuši, kas samazina ieņēmumus, kas ir pāriet uz privātu mājām uz no 1,5 uz 1%, tad nekustamā īpašuma nodokli. Tad faktiski vairāk tādu finansiāli ietilpīgu solījumu mums nav, bet tas, ko mēs ceram, kā pašvaldība vēl papildus varētu tiksim, nu, īstenot daudzas lietas, ko viņi ir solījis, nu, protams, var efektīvāk un kaut kur samazināt korupciju, bet mēs ceram, ka atjaunošanās fonda finansējums nu, būs, teiksim, ietekmīga investīcija, kas arī būs Rīgas pašvaldībai, varbūt ne gluži 21. Gadā, vairāk 22. Sākot no 22. Bet tas varētu būt būtisks atspaids
lai sakoptu infrastruktūru. Jā, bet cik es sapatu, jau no nākama gada būs laikam pieejams finansējums tieši ekonomikas sildināšanai. Jā, nu, ņemot vērā visu to Covidu un tā tālāk, nu, iet runa, cik es sapatu, pa 350 miljoniem eiro, vai jums un jūsu partneriem ir kaut kāds plāns, kā to tālāk šo naudu teiks, nu, sadalīt un apgūt? Pirmkārt, mums ir jāstrādā, nu, tad faktiski ļoti rūpīgi jāsadarbojas ar valdību, un īstenībā tas jau daļai notiek, ja teiksim, par to, kādas ir šīs investīcijas prioritātes un tā, lai Rīgas pilsēta nu, nepaliktu apdalīti, jo visu laiku notika tā, kad pamatojoties, ka Rīgā ir augstāks tad, nu, šī ienākumi iedzīvotājiem, tad faktiski šī investīcija resursi tika novadīti pamatā uz perifēriju, un nu, tur ir savu loģika, bet tas ir novedis jau pie tā, kad īstenībā Rīgā ir tādas ielas un tāda stāvokli tilti, kādi faktiski perifērijā nav daudz vietu un vismaz ne pilsētās. Ja, tad, līdz ar to šobrīd tas būtu nepieciešams izlīdzināt, un es ceru, ka mums tas izdosies. Tās vajadzības, protams, ir apzināts, viņas ir milzuma daudz, drīzāk būs jāsaprot, kā salikt to visu prioritārā secībā. Kā vispār, nu, protams, ka tas jautājums jau par pagatne, bet nu, tomēr jūsuprāt, kā varēja šī situācija nu, tādā izveidoties, ka mums tik slikta stāvoklī ir visi tilti, ceļi, varbūt tas bija nepareizes prioritātes, es nezinu, ja vajadzēja kaut kā savādāk darīt, jūsuprāt. Es domāju, ka ļoti daudz lietas, arī tas, kad faktiski notika, bija nesadarbošanās ar valdību, bet arī ļoti neefektīvi strādāja Rīgas domas departamenti, un, teiksim, satiksmes departaments faktiski pazaudēja veselu virkni investīciju projektu, kas jau bija atvēlēta, un valdībai viņas nācās pārdalīt citām vajadzībām, no nevis tāpēc, kad gribēja nodarīt ko sliktu Rīgai, bet tāpēc, ka vienkārši viņas nevarēja laikā īstenot, un tad, lai nepazaudētu šo naudu, viņa satiksmes ministrija viņas pārdalīja. Tātad līdz ar to, teiksim, pirmais uzdevums ir, kā mums pašiem nu, uzlabot pārvaldību veselā virknē departamentu un jo īpaši starp departamentiem. Tā kā būs arī kaut kāda kadrumaiņa, jādoši vien? Tas, kas noteikti, kam nevajadzētu būt, kad ka piepieši mēs mestos virsū un sāk tīrīt visu ārā, ja, teiksim, tā tas nav noteikti plānots un ir, protams, virkne varbūt amatu, kur varbūt notika zināmas reorganizācijas un ir īstenībā virkne amatu, kur vispār stāv vakanti vai pienākumu izpildītājiem, bet tad šajos būs jāveido godīgi un atklāti konkursi, tas kā mēs uz to skatāmies, bet negluži tā, kad viss tīrīt ārā, bet protams, ka tālāk jau tie uzdevumi darbiniekiem un izmērami rezultāti varētu tikt noteikti, un tad ir, protams, jāskatās, kā šie rezultāti tiek īstenot. Nav tā jūsuprāt, ka varbūt ir pieļautu kaut kāda kļūda arī likumdošana, jo tagad, kā mēs zinām, par kapitālu sabiedrībām nu, atbildu izpildu direktors, nu laikam būs kaut kādi vietnieki viņam, bet nu, tas tomēr tas ir ierēdnis, jā, un līdz ar to mērs, jeb domas priekšsēdētājs un viņa vietnieki, nu it kā nekontrolē šo procesu, kaut gan kapitālu sabiedrības, nu tas ir ļoti, teiksim, svarīga daļa. Nu, īstenībā tas, ko mēs darīsim, ir mēs skatīsimies uz OECD vadlīnijām un šajā procesā ir būtiski depolitizēt šo, ja? Tātad, ne, tas nav tā, ka tagad saliek kaut kādā valdē vai padomē no katras partijas pa pārstāvim. Un mēs arī zinām, ka kādreiz šādu principi bija, un tā piemēram tas darbojās ostas valdē, un tur ar nekā sekmīgi nebija. Ja? Tātad līdz ar to profesionāli un depolitizētu pārvaldi varētu būt pareizs virziens, bet nu, tad vienlaiks, protams, pašvaldība un komitejas var noteikt arī skaidrs izpildāmos uzdevumus, ja kas ir tātad šai kapitāla sabiedrībai primāri, vai viņai ir, teiksim, jāstrādā uz lielāku peļņu, vai viņai ir jānodrošina iespējami lētāki pakalpojumi, nu, droši vien gan, bet un tad ar šiem pašvaldības uzdevumiem, ar to ir jātiek galā profesionālai pārvaldē. Mhm.
Nu, laikam tas jautājums, ko jums laikam jautāja arī bieži pirms vēlēšana perioda par to Rīgas namo pārvaldnieku un par iespējumu kaut kādu to privatizāciju, pārdašanu, ja vispār reformam jūsu viedoklis. Nē, privatizēt nevajadzētu. Tas faktiski ir, nu, tā viena versija ir, kad īstenībā tirgu ir daži privāti apsaimniekotāji, kuri tad bija ieinteresēti, nu, arī privatizēt šo namu pārvaldnieku. Un tad pirmais, kas mums ir jādara, mums ir viennozīmīgi kaut kas jādara, lai tomēr veidoto šīs iedzīvotāju biedrības, jo bez tā mēs arī nevarēsim pieņemt lēmumus par ēku siltināšanu un energoefektivitātes projektiem. Un, teiksim, namu pārvaldnieka darbības uzlabošana, nu, tas ir absolūti prioritārs jautājums. Es biju izverzījis tā domu, varbūt, ka viņu vajag sadalīt vairākās tātad struktūrās, nu, lai, teiksim, tādā veidā, bet kā pašvaldība. Jā. Nu, tur bija pretarguments, ka tas tādā gadījumā palielinātu no administratīvos izdevumus, varbūt taisnība, tā kā es nepastāvu šo risinājumu, bet tas koalīcijai būs noteikti jādara pie reizes, nu, tātad mums būs tāda vai citāda pretkorupcijas struktūra, ko mēs vēl neesam vienojušies, vai tā būs komiteja vai komisija. Man liekas, ka jauna vienotība piedāvāja kaut kādu komiteju veselu izveidot. Jaunā vienotība piedāvāja izveidot tā kā deputātu un komiteju, savukārt man bija priekšlikums, ka drīzāk to vajadzētu darīt tā, kā tas bija savā laikā, kad es viņu vadīju, ka tā ir komisija, kurā ir gan darbinieki, gan deputāti. Jā. Un, nu, jo viņi varbūt arī ir, teiksim, vismaz sākotnē viņai būs jāstrādā daudz, un mēs ceram, ka būtu vēlāk mazliet mazāk. Bet to koalīciju vēl var lemt, var darīt gan tā, gan citādi, bet, nu, tad faktiski ir jāizvērtē, kas šajās kapitāla sabiedrībās, nu, ir noticis un iespējams, kad ir arī jāceļ prasība tiesā pret bijušajiem valdes locekļiem. Tā ir skaitā ne tikai nam pārvaldniekam, bet arī Rīgas satiksmei. Bet, nu, mēs arī tagad iedzīvotāji ir saskārušies, tā skaitā es, kā dzīvojuši daudz dzīvokļu mājā, ar tādu ļoti interesantu piedāvājumu par to, kad sekt šos parādus no, nu, no uzkrājuma māju remontam, jo tāpēc, kad nam pārvaldnieks nav spējis, nu, teiksim, tikt galā ar šiem parādiem, tā kā tas, nu, man nav uzreiz konkrēta risinājuma, man liekas, ka šis nav likumīgs virziens, ko piedāvā nam pārvaldnieks. Tas nozīmē, ka jau faktiski nākamajās koalīcijas sarunās mēs runāsim, nu, kā mēs kopīgi varam šo jautājumu risināt, lai, nu, tas nebūtu tā kā uz iedzīvotāju rēķinu. Es nezinu, vai jūs pamanījat, ja ne, man liekas, ka šodien vai vakar bija tas paziņojums arī, nu, cik es sapratu, no RNP puses par to Rīgas siltumu, ka it kā vajadzētu pār tiešu tos liek līgumus ar Rīgas siltumu pašiem iedzīvotājiem, nu, tas man arī liekas tā. Divaini. Nu, tas jau var slēgt tā vai citādi, tas jau neatrisina kaut kādu problēmu, ja, jo pirmkārt, nu, teiksim, abas tās ir, nu, Rīgas siltums ir daļai valsts, ja, bet tātad tas ir, nu, tā kā tomēr pašvaldības kapitāla sabiedrības, un jāskatās, kā tas ir cilvēkiem ērtāk, nu, teiksim, vai cilvēkiem vajag slēgt līgumu, nu, ar Rīgas siltumu, Rīgas ūdeni, nu, katru atsevišķu, vai tas būs kaut kāds ieguvums. Un plus tā slēgšana, viņi jau neatrisina to pamatu problēmu, jo Rīgas siltums jau tāpat nevar atslēgt katram nemaksātājam individuāli šo apkuri. Līdz ar to tad vienkārši tad nam pārvaldnieks pārmet problēmu, ko viņš nav risinājis uz citu kapitālu sabiedrību. Tā kā, nu, tas jau neko nedod. Jā, varbūt tāds jautājums, kurš ļoti interesē arī mūsu klausītājs. Jums bija priekšvēlošana programma tāds punkts par pārēju pirmskolas iestādes uz latviešu valodu, uz valsts valodu, un šo jūsu, teiksim, solījumu dažādi interpretē. Viena uzskata, ka jūs piedāvājat slēgt ciet vispār tos bērnu dārzus, kas realizē to bilingvālu programmu, citi, kā tulitē kaut kāda pārēja tikai uz valsts valodu. Tomēr, kāda ir jūsu priešlikuma būtība? Šeit
mūsu priekšlikuma būtība ir izpildīt Saeimas pieņemto likumu, neko vairāk, ja tas arī ir, jo šo Saeima ir nolēmus, un tad protams, ar grupam valsts valoda katra pašvaldība. Jā, tieši tas, kas ir, jā, mēs neejam skaidrs, neko tālāk, kā tas ir Saeimas pieņemtajā likumā, bet tas, kas ir šobrīd, protams, nu, jā, ir tā, ka faktiski latviešu valodā tās rindas ir lielākas, bet jebkurā gadījumā mums ir īstenojot šo pārēju, bet tas primārais uzdevums ir nodrošināt vietas, ja, un tāpēc mēs gribētu uzreiz jau izveidot koalīcijas darba grupu, jo koalīcijas partneriem ir mazliet atšķirīgs priekšstats, kā to jādara, teiksim, jaunā konservatīvā partija, teiksim, primāri grib orientēties uz privātajiem bērnu dārziem, mēs arī nenoliedzam šo virzienu, bet mums šķiet, kad tas galvenais virziens būtu telpu piemērošana, ja teiksim, vai nu vēl papildus grupiņas esošajos bendārzos, vai atkal skolās. Jā, jā. Jo skaidrs, kad arī, teiksim, skolu tīkls, nu, tātad viņš, nu, diemžēl ir tā kā ir, un turpinās samazināties, tātad līdz ar to tās vietas atbrīvosies, un papildus tam, nu, diemžēl vēl tā nākotnes prognoze neizbēgam, ka tas bērnu skaits arī vēl samazināsies, tas nozīmē, ka ļoti arī būvēt jaunas nav pārāk saprātīgi, bet vienlaikus varētu būt daži mikrorajoni, kurās ir jābūvē, kā piemēram dārziņi. Jā, nu, pat cik jūs teicat, ka jūs arī dzīvojat daudz dzīvokļu māja, tad laikam jums arī, jūs zinat šo problēmu, ka no vienas puses nav ko mašīnu nolikt, jo mēs zinām, ka tagad, nu, gandrīz katra ģimenē mašīna, pat divas, no vienas puses, bet no otras puses tam, kam nav mašīnas, mamiņas ar bērniem, viņi, protams, sūdzas, ka viņi nevar vispār paiet, jā, jo viso mašīnas, un kā vispār risināt, jūsuprāt? Es domāju, ka tas faktiski tā lielāka problēma vēl ir šo ēku energoefektivitāte. Un tad mēs gribētu skatīties uz to procesu kompleksu, proti energoefektivitātes projekts, pie tam tos varētu īstenot pašvaldību kapitālsabiedrības, kas ir, nu, varbūt šis pats Rīgas nama pārvaldnieks, arī tā skaitā Rīgas siltums, un arī tā saucamais PESCO princips vai pašvaldība energoservisa kompānija, tas nozīmē, ka viņi iegulda šīs finansējumu un arī faktiski garantē par rezultātu sasniegšanu. Un šī siltināšana notiktu pa māju grupām, tātad, nu, kvartāls vai kaut kāds mikrorajons. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka tādā veidā var samazināt izmaksas, jo, nu, tā būvniecība viss ir vienu vietu. Un tad savukārt pie šīs būvniecības mums būtu, zinām, daļa naudas jāiegulda arī, protams, atkal ar iedzīvotāju līdzmaksājumu, kas aiziet tālāk uz dzīvokļu īpašumu, nu kā kredīts, bet nepalielinot kopējo maksājumu, tad sakārtot iekšpagalmus. Bet vēl atgriežoties pie tā, nu skaidrs, ka Rīga nav tik liela, lai varētu uzturēt katrai, nu, teiksim, lai būtu kur braukt katrai ģimenei ar divām mašīnām. Un tiešām vēlēšana procesā tas gan nebija daudz dzīvokļu māja, tas bija privāta māja, kurā faktiski tā mašīna, kur likt bija, bet ģimenei divi džipi, tāpēc, ka viņi vienkārši nevar izbraukt pa to ielu. Tā iela nav asfaltēta, trotuāra nav. Tad viņi ir spiesti ar tādu mašīnu, un, jā. Un tad viņiem ir divi bērni, un tad vīrs un sieva viens un brīd otrs. Un tad šī ģimene ir spiesta turēt divus džipus, ja teiksim, savukārt, ja tajā vietā būtu noasfaltēt ielu un trotuārs, tad, nu, vismaz, lai pārvietot tos par Rīgu, viņiem nevajadzētu vispār mašīnu, jo tas bija pietiekami tū centram Dārzciemā. Ja, tad, nu, var risināt arī tā. Jā, protams, mums ir jāuzlabo sabiedriskais transports un arī tomēr šīs veloceliņi. Es godīgi sakot, pats labprāt braukt ar velosipēdu no Purciem uz centru, bet es to nedaru, jo, nu, teiksim, pāri Zemitāna tiltam es nevaru nepa, nu, par mašīnu joslā es nebraukšu velosipēdu, tas
daži tā dara, bet es nu, kaut kā neuzdrošinos un, un pa trotuāru nevaru. Nu, un tad stiept pa trepēm lejā, nu, tad tomēr labāk ar sabiedrisko transportu. Bet vispār var runāt, varbūt nākotnē par kaut kādu bezmaksas sabiedrisku transportu, es nezinu, kā Tallinu un tagad Jūrmalu arī. Nu, ir Jūrmala, nu, diez vai ir... Jā. Jūrmala nav piemērs, tur ir nu, faktiski ārkārtīgi maz, tur ne, nu, tas apjoms ir tik neliels, kad, ka uz, pie, un pie tam Jūrmala ļoti bagāta pašvaldība, un tā kā tas nebūtu salīdzinoši, bet mums būtu jāskatās, pašlaik mēs to nesolam. Rīgas satiksmes situācija vispār finansiāli ļoti slikta, viņiem vispār nav kredītspējas, lai paņemtu jaunas, kredītus un izsmilts, jā, jā, un tur vēl pat ir guldīt iekšā kaut kāda nevajadzīga īpašuma, tikai tāpēc, lai, nu, teiksim, pamatkapitālu palielinātu, pat, nu, tā kā tur būs, tas būs ļoti smags gadījums, bet faktiski pirms es nācu pie jums, mēs tad, tas gan nebija tā kā deputātam, bet manā pamatdarbā ekonomikas ministrijā, un mēs skatījāmies par biometāna programmu, tātad no biogāzes, tieksim, getliņos varētu iegūt biometānu un izmantot to autobusos un tādā veidā ar Eiropas Savienības vai šī paša atjaunošanās fonda līdzekļiem iegādāties autobusus, kas darbotos ar biometānu. Nu, arī nedaudz gaisa piesārņojums mazāks, CO2 izmeši nekādi, ja, jo tas ir atjaunojumie resursi. Nu, tādīksim, tādā veidā vienlaikus risināt valsts klimata mērķus un, un arī Rīgas sabiedriskā transporta vajadzības. Bet tomēr, cik es savu, to būs liela ieguldījuma jāveic vispār, jāveic vai visu to? Nu, protams, ja tad autobusi ir novecojuši, tad citu tramvajus arī papildus vajag, ja, un piemēram, bija tas inovatīvais projekts ar ūdeņradi, bet kurš arī nesevišķi sekmīgi īstenojās, bet tur ir tā, kad vajag vēl 10 ūdeņraža autobusus, lai vispār, nu, teiksim, tie iepriekšēji ieguldījums Eiropa neprasīt atpakaļ, ja, teiksim, nu, tā kā tās izaicinājumi ļoti lieli. Nu, mēs zinām, ka sākas tas pārunas pa gaidumu, ja topošu valdošu kolīci. Kā jūs vērtējat šis saunas, jo cik es sapratu un cik izskanēja? Ja? Jā, nu labi, izdarīsim nelielu pārtraukumu, tad pēc tam turpināsim. Mix News. Jā, mēs turpinām mūsu sarunu, arī es gribu pajautāt par tiem sarunam, kas jau sākas par topošo koalīciju, vai jūs redzat kaut kādu, es nezinu, kaut kādas pretrunas, jo skaidrs, ka šī koalīcija no vienas puses diezgan būs liela, 39 balses, nu, izskatās pašlaik, jā, no vienas puses. Bet no otras puses arī ir ideologiskas pretrunas, nu, pieņemsim, attīstība par progresīvi, tur gan ir liberāli, tur sociāldemokrāti, jūs, nu, vairāk tie pa labi, teiksim, labai spēki kā konservatīviem, vai jūs redzat tur kaut kādas lielas pretrunas ideoloģiskas? Nu, redzēt, nē, šīs ideoloģiskās atšķirības, protams, pastāv, ja viņas jau nevar noliegt, bet jā. Jautājums ir vai, un cik lielā mērā šie jautājumi ir pašvaldības jautājumi, ja, un tad, tad faktiski pašvaldības darbā viņi ir, nu, samērā maz un ļoti nosacīti. Tātad tas, ko mēs esam teikuši, mēs esam solījuši, ka mēs iesim uz, uz sadarbību, un mums arī partijas ir tātad divu partiju sadarbība, un, un lai arī varbūt kaut kur tiek meklēt kašķi no ārpuses, bet faktiski mēs nu, frakcija darbojās ļoti saliedēt, un viss ir pilnīgā kārtībā, mums nekāda iekšēja domstarpība nav, Un jāsaka, ka mums nav arī ļoti fundamentāla domstarpība ar potenciāliem partneriem. Tas, kad varbūt, nu, teiksim, kādā formā nodibināt komisiju tādu vai citādu, ko es iepriekš minēju. Tas, tas ir darba jautājums. Tas ir darba jautājums, un, un ja, ja vairākums vēlēsies citādi, tad mēs varam piekāpties, tas jau nav tik izšķiroši. Nu, cik es sapratu jums, kā apvienībai, nu, kopā reģionāliem būs laikam jāizlēm, kurš no jums būs delegēts, cik es sapratu, priekšsēdētāja. Domas priekšsēdētāja vietnieka amata, jā, tā es saprotu. Jā, nu, mums arī ir pilnīgi skaidrs, kā mēs to darīsim, bet tas, ko mēs negribētu darīt, mēs nesauksim konkrēti samats, nu, tāpēc, kad nav skaidrs, vai viņi ir, jā, tad tas būtu priekšraicīgi, jā, tad ir brīdī, kad
kad amati mums, nu, kā koalīcija vienosies par amatiem, tad mums nebūs nekāda problēma nosaukt attiecīgos amatus un mums iekšēji nav domstarpība. Ja vispār mēs tā runājam par prioritātam, nu jūsuprāt, no kā, teiksim, jāsaka darbu, jūs jau teicat, ka tu tilti, ceļi, nu problēma daudz, bet nu tomēr jābūt kaut kāda tu prioritāšu sarakstam. Nu, būs tā, ka mēs strādāsim ar ļoti daudziem jautājumiem vienlaicīgi, ja teiksim. Mēs sakam, protams, ka mūsu tātad pirmā prioritāte šie bendārs būtu jāizveido koalīcijas darba grupa un tad jāsaprot, kā mēs ejam un cik daudz naudas vajadzēs nākamajā gadā, bet tas nekādi nenozīmē, ka nevar nerisināt visu to pārējo, kas notiek. Ja? Un īstenībā tas risināmo darbu saraksts ir pat daudz lielāks, nekā viņš ir publiski izskanējis, jo, teiksim, ir visādas lietas, nu, viena tāda lieta, ko es arī rosināju, mums faktiski jau pat negaidot domas sanākšanu, ir jādomā par attālinātu darbu iespējām, komitejām un pašai domēji, ja, jo iedomājieties, teiksim, mēs te visi jau pulcējamies un tad vienam atrod Covid. Visi ir kontaktpersonas, nu, jā, visam jāsēž it kā pašizolācija. Nu jā, nu nevis it kā, bet jāsēž, ja, un to mums ir jārēķinās, ka šajā ziemā, nu visdrīzāk, ka tā arī gadīsies kādā brīdī. Un, nu jā, tad ir bīstamība risks, ka vispār darbs būs paralizēts. Jā, nu tāpēc jā. Ir visam tam ir risinājums, ja teiksim, faktiski Saeima viņi ir atrisinājusi tehnoloģiski, mums nu, vajadzētu vienkārši šo risinājumu adaptēt un diezgan steidzam novest pie nu, darbojošā stādijā, pie tam arī šķiet, ka nekāds likums neaizliedz mums tā darīt. Mhm. Jā, ir tāds jautājums, protams, ka tas nav varbūt pirma prioritāte, bet nu, tomēr ņemot vērā šo situāciju ar tiem ostam, mēs zinām, ka to pavisam bija izveidot cita pārvaldē un pašvaldība, nu, pieņemsim, Rīgas doma tagad nekāda ziņa nevar ietekmēt Rīgas brīvostas darbību. Tas ir valsts pagaidām uzņemums, bet vai tas ir pareizi, jo tomēr tas diezgan nozīmīgs uzņemums arī pilsētai, kā jūs to vērtējat un redzat? Nu, es domāju, ka mums ir īstenībā tik daudz ko darīt, kad ja ir kaut kāda struktūra, ko kāds cits dar, tad arī mēs neskriesim pa priekšu, ka šis nav varbūt atkal pirmā prioritāte un konkrēti tur arī Zepa kungs, kas tur ir, viņš arī ir pašvaldības deputāts, tā kā pēc būtības jau šī saikne ir, un tad mums ir jāskatās, kā šo saikni veidot, bet, teiksim, tādā tālākā perspektīvā, es domāju, ka Rīgas osta ir nu, ļoti tā kā nozīmīgs jautājums, kas ar viņu notiek, ja, teiksim, skaidrs, kad Krievija aizvien vairāk novirzīs kravas uz savām ostām, un šeit nebūs nekāda akmeņogļu osta un cik tālu tas akmeņogls vispār cik ilgi būs, ja, pasaulē, jo no viņām arvien vairāk sāk atteikties. Tātad līdz ar to, teiksim, ir jāsaprot, kāda uzņēmē darbība būs šajā ostā, un ir jāatvieglo tā, nu, uzņēmējiem iespēju tur darboties, jo šobrīd, kas notiek, šobrīd tātad pierīgas pašvaldības viņām ir daudz labāks procedūras un viņas faktiski spēja piesaistīt uzņēmējus daudz vieglākā Rīga vai arī Rīgas brīvostu. Un tad mums pat primāri ir šausmīgi jādomā, kā šīs procedūras atvieglot. Ja it īpaši būvniecības procedūras, nu, tas ir ļoti svarīgs jautājums. Jā, ļoti svarīgs. Es jums piekrītu, jo mēs zinām, ka no vienas puses, protams, ka mums ir diezgan tāda sarežģīta likumdošana, kura būvvalde jāpild, bet no otras puses, kad investori sūdzas, ka viņi nevar neko to izbūvēt un tad mēģina kaut ko darīt ārpus Rīgas, jā, jo tur ātrāk un raitāk viss šis process iet, tā ka kaut kas jāmainā, jādauši vien.
Jā, un es neizslēdzu to, ka būs arī jārunā valsts līmenī, bet pa priekš ir jāizdara viss, ko mēs paši varam izdarīt, tad ir jākonstatē, no kur ir tā tie šķēršļi vai šaurās vietas. Un vēl, ko mēs gribam darīt, mēs, protams, negribam tikai konkurēt ar pierīgas pašvaldībām, mēs gribam sadarboties. Un tieši mūsu apvienībai ir diezgan daudz deputāti arī pierīgā un mēri, tā skaitā. Un līdz ar to tad viens no uzdevumiem būtu izveidot tādu regulāru sadarbības formātu, lai vienotos par transporta sistēmu, arī par izglītību, tā skaitā, nu, tur ir virkni jautājumi, par ko vēl, teiksim, var vienoties, lai arī šajā virzienā ir sadarbība. Nu, kaut kāda konkurence jau droši vien paliks neizbēgam, bet sadarbība ir svarīgākais. Vai jūsuprāt pašvaldībai vispār jādarbojas ar tādu no komerciju, nu, pieņemsim to ūdens, pārdot un tā tālāk. Jā. Nu, tas ūdens ir tāds vispār minēts, nu, nesaprotams lēmums, ja? Bet tagad paņemam citu piemēru, tad ir Rīgas meži. Tad Rīgai pieder ļoti daudz meža īpašumu arī ārpus Rīgas, pat pamatā ārpus Rīgas, un tie jau ir vēsturiski seni. Un tad Rīgas meži viņas apsaimnieko, un viņi iegūst koksni. Un tātad mums... Ne tikai Rīga to viņam piedarci, kas saprotu līdz Lielvārdē. Jā, teiks, tur dažādās vietās, teiksim, Limbažu rajonā, kur neiem. Nu, un tātad mēs uzskatām, ka tomēr šī koksne ir jāpārstrādā maksimāli efektīvā veidā, un to arī Rīgas meži dara, pa to bija zināmi tāda... dažādi viedokļi, bet tas viedoklis ir, nu, ka viņi nedrīkstētu sākt iepirkt no citiem meža īpašniekiem koksni, bet to, kas ir viņiem, viņi var ražot, ja, teiksim, tā skaitā mēs varam arī izmantot savā saimniecībā, veidojot soliņus un tāds kaut kādas konstrukcijas, kas ir pašvaldībai vajadzīgas, un faktiski, no, tātad, ja Rīgas meži iegūst lielāku peļņu, tad viņi iegulda tos dārzu un parku uzturēšanā, jo dārzu un parku, kas agrāk bija atsevišķi uzņēmums, tagad nav, tas ir Rīgas mežos, tas nav pelnošs sektors, un tad, zināmā mērā, ar šo papildus uzņēmē darbību mēs varam ieguldīt šajā dārzu un parku uzturēšanā. Nu, man liekas, ka tas ir normāls veids, kā darboties. Jā, vēl ir tāda svarīga problēma, pilsētas dzīvojamais fonds, jā, šī tēma laikam plaši izskanēja arī pirms vēlēšanam, nu, daudzi mēģināja, nu, deputātu kandidātiem teikt, ka mums tas dzīvojamais fonds ir kritiska stāvoklī, jo mēs jau zinām, jo pārsvarā tie padomju laika celtis ēkas. Kā vispār šo jautājumu risināt, vai patiešām mums viss šajā ziņā ir tik kritiski? Es pieļauju, ka tas ir nedaudz pārspīlēts, ja, jo, nu, tomēr nav jau tās ēkas atdzītas par dzīvo bīstamām, bet to jau es minēju, ka mums ir jāiet par ļoti lielu apmēru kompleksiem energoefektivitātes projektiem uz esošām mājām, bet ar to arī nepietiks, ja, jo viņas viss, protams, ir apdzīvotas un īres tirgus īsti nav izveidojies, tas nozīmē, ka mums ir jāstimulē investori vai būt uz kaut kādu publiskās privātās partnerības veidu, lai pašvaldība pati nevarēs uzcelt pietiekami daudz jaunas mājas, tas ir skaidrs, tam nebūs līdzekļi, to dara privātais, bet ir kaut kāda pašvaldība ieguldījums, lai pašvaldība varētu šajās jaunajās mājās iegūt daļu dzīvokli, kurās, nu, jā, ko izmantot kā īres. Nu, pieņemsim jaunam ģimenem, jā. Jā, ne tikai, teiksim, tiem var būt sociāli maznodrošinātiem, bet arī jaunām ģimenēm. Un tas būtu svarīgi, jo mūsdienās cilvēki nevienmēr jaunās ģimenes vēlās uzreiz, no, teiksim, nogruntēties šajā vietā un ņemt kredītu līdz mūžu beigām, bet viņi gribētu īrēt pa saprātīgu cenu un varbūt pa laikam mainīt darbu vietu vai pilsētu. Un lai cilvēki arī varētu atgriezties, teiksim, no Anglijas vai no kurienes, tad šādā veidā tas ir vēl viens tāds virziens, un vēl mums būtu jāskatās arī tomēr, lai arī Rīgas teritorijā, kur tas ir iespējams, varētu būvēt privātu mājas. Labi, tāds pēdējais jautājums, nu, jūsu prognoze,
arī ņemot vērā jūsu pieredzi, kas būs ar to kadastrālu vērtību, jo skaidrs, ka nu, bija ļoti liels milzīgs satraukums arī iedzīvotājs, kad viņi uzzināja par šo projektu, par tiem nodokļiem, kas it kā nu, būtu teiksim, jāmaksā, ja pieņemtu šo kadastrālu vērtību. Jūs prognoze, vai šī sistēma būs iesaudēta, mainīta un tā tālāk? Ne, nu mana prognoze ir, ka nav iespējams palielināt šo nodokļu slogu, ja tas ir diezgan skaidrs. Un ja vien netiek izstrādāts nu, modelis, kas, nu, kas tomēr apmierina vairāk vai mazāk, nu, ir labāks par esošo, nu, tad droši vien kaut kādā mērā paliks esošais. Un arī, kas nav iespējams, nav arī iespējams uzlikt tādu slogu, nu, labi, atbrīvot vienīgo mājoklu, bet uzlikt to visus komersantiem ļoti lielā mērā. Nu, tas arī nedarbosies. Tad es domāju, ka visdrīzāk, ka tas, tā diskusija ies ilgāk, un mēs nonāksim pie kaut kā stipri citādāk, nekā šobrīd ir piedāvāts. Nu, tas, es neesmu iekšā šajā procesā, bet tas tiešām ir tāda prognoze no malas. Mm-hmm. Nu jā, cerēsim. Ā, nu varbūt viena minūte mums vēl ir, bet runājot par to domas sastāvu, mēs jau zinām, nu, vairākums tomēr, kas ir ievēlēt, un nav viņam pieredzes darbam pašvaldība. Kā jūs to prognozējat, cik ilgu laiku vispār nu, deputātam vajadzētu, lai ieiet teiksim, šajā lietā un saprastu, kā vispār darbojas šis pašvaldība mehanizms diezgan tāds sarežģīts? Nu, grūti pateikt, ja, teiksim, jautājums ir, ko šie cilvēki darījuši iepriekš, un viņiem varbūt kaut kādas zināšanas. Bet es gribētu vēl vienu lietu pateikt, pavisam nobeigumā. Es domāju, ka ir ļoti svarīgi, lai mēs sadarbotos arī ar opozīciju. Jā, es gribēju arī par to, jā. Jo, nu, tā kā tas notiek iepriekšējā domas sasaukumā, kur pilnīgi nekā neņēma vērā un pat izsmēja, teiksim, deputātus. Jā, to bija no, interesanti. Jā. Tad, tā tas nedrīkst būt, ja, un tad šobrīd, un faktiski arī koalīcijas partijas par to daudz maz viss runā, nu, ka mums ir jārunā ar pašvaldību, ar opozīciju. Respektīvi, nevajag uzreiz noraidīt automatiski kaut kādu priekšlikumu, tikai tāpēc, ka viņi no opozīcijas nāk. Ja? Tā skaitā pat bija mūsu priekšlikums, mūsu deputāti, ka vajadzētu atjaunot domas revīzijas komisiju un ievietot tradīciju, ka šo pareizi, revīzijas komisiju vada opozīciju. Mm-hmm. Jā, pašlaik, cik es sapratu, nebija pēdējā domas. Jā, viņa nebija tāda. Mm-hmm. Paldies jums, Einars Celinskis bija mūsu studija. Paldies. Paldies.